Es centos noslēpt savu pagātni dziļi sirdī, bet pagātnes ainas atgriezās manā galvā gan dienā, gan naktī, tik ilgi, ka es vairs nespēju gulēt. Tā kā es nespēju izdzēst šīs atmiņas, es ar nolūku sāku visu atcerēties un pierakstīt. Mans apcietinājums Evinā, šajā Teherānas cietumā, kas ir bēdīgi slavens kā politiski ieslodzīto turēšanas vieta, pilns ar spīdzināšanu, sāpēm un nāvi. Un maz pamazām es sapratu, ka man ir jāliecina patiesības vārdā. Marina Nemati ir kristiete, irāniete. 16 gadu vecumā viņai tika piespriests nāvessods, un 1990. Gadā viņai bija jābēg no dzimtās zemes. Šodien viņa ir precējusies un divu bērnu māte. Atklājot patiesību par savu dzīves stāstu un savas valsts vēsturi, viņa parāda, ka izvēle, kas izdarīta par labu taisnīgumam un piedošanai, ir atbrīvojošs spēks. Mani apcietināja 1982. Gada 15. Janvārī, man bija 16 gadu. Tajā brīdī es biju mājās un taisījos iet vannā. Bija apmēram 9 vai 10 vakarā, un pie durvīm kāds piezvanīja. Mana māte man pasauca, un pēc viņas balss intonācijas es nopratu, ka kaut kas nav kārtībā. Es atvēru vannas istabas durvis, un man sejā tika notēmētas divas pistoles. Cilvēki vēlāk man jautāja, vai man nebija bail. Nē. Tajā brīdī es biju šokā. Šoka stāvoklis ir kā bruņas. Jūs tās uzliekat, un emocijas jūs vairs neskar. Man nebija bail. Mani vecāki raudāja, un skatoties uz viņiem, es teicu, kādēļ jūs raudat, nav jau tik traki. Mani vienkārši apcietina. Tā nav liela problēma. Būs jau labi. Apsardze man iesēdināja mašīnā un aizveda uz Evinas cietumu, kas ir ļoti liels politiski ieslodzīto cietums Teherānas ziemeļos. Tas tika uzbūvēts šaha laikos politiski ieslodzītajiem. Tas bija jāpārveido par muzeju līdz ar šaha krišanu, bet tas netika izdarīts. Marina Nemati ir dzimusi 1965. Gada 22. Aprīlī. Tajā laikā Irānas šahs bija Mohamads Reza Šahse Pahlavi. Viņš valdīja kopš 1941. Gada kā despotisks un rietumiem labvēlīgs karalis. Patiesībā šaušalīga politiskā policija, ko sauca Savak, apspieda visus, kas kritizēja šahu un viņa valdību. Viņi tika apcietināti, spīdzināti un nogalināti. Savā grāmatā ieslodzītā Teherānā Marina Nemati stāsta. Šahs piesavinās no naktas tirdzniecības gūtos ienākumus. Viņš ceļ pīles un rīko grandiozas pieņemšanas. 4 mēnešus pirms manas dzimšanas tika nogalināts premjerministrs Hasanu Ali E. Mansurs. To paveica islāma fundamentālistu vadītāji Ayatollah Khomeini atbalstītāji, kur Irānā grib ieviest teokrātisko šītu režīmu. ...1964. Gadā savas reliģiskās opozīcijas dēļ pret šaha autoritāro režīmu Ayatollah Khomeini tika spiests doties trimdā. Bet veiktā propaganda pret šahu, kas tika turpināta no ārzemēm, guva aizvien lielāku atbalstu Irānas sabiedrībā. Irānā es uzaugu vidusslāņa ģimenē. Mans tēvs bija balles deju skolotājs. Viņš mācīja musulmaņu pāriem dejot tango.
Mana māte bija friziere, un viņas darbs bija padarīt sievietes skaistas. Šaha laikā es nekad nejutos atšķirīgi no pārējiem tādēļ, ka biju kristieti. Kad es piedzimu, modē bija minisvārki, un 90% sieviešu, no kurām lielākā daļa bija musulmanietes, pa ielām staigāja minisvārkos un apspiecos krekliņos. Valstī tajā laikā pastāvēja dažādas reliģijas. 98% bija musulmaņi, 2% bija zoroastrieši, kristieši, bahai un jūdi. Un mums bija arī liela armēņa un asīriešu kopiena. Es mācījos zoroastriešu meiteņu licejā. Zoroastriešu reliģija ir ļoti skaista. Tā bija Persijas reliģija pirms arābu iebrukuma 7. Gadsimtā. Es mācījos šajā skolā tādēļ, ka tā bija tuva manai mājai, bet katoļu skola atradās ļoti tālu. Bērnībā katru vasaru Marina ar ģimeni un draugiem devās uz vasarnīcu mazajā Gazianas ciematā, Kaspijas jūras krastā. Es pavadīju 2 mēnešus, braucot ar riteni, peldoties, spēlējoties ar citiem bērniem. Brīvu, kā putnus gaisā, es atgriezos savās mājās tikai tādēļ, lai paēstu un pagulētu. Katru rītu es noskaitīju Tēvs mūsu, kā to bija iemācījusies no vecmāmas. Lai lūgtos, es iekārtojos uz milzīga ar sūnām pārklāt akmeņa. Šo dīvaino vietu es biju iesaukusi par lūkšanu klinti. Es daudz lasīju Jane Austen un Ernestu Hemingvēju, kā arī Klaivu Steiplu Luisu un daudz persiešu dzejas. Skolā mēs mācījāmies angļu valodu, un mēs skatījāmies televīzijā rietumnieciskus raidījumus. Man bija plāns kļūt par ārsti. Irānā sievietes varēja kļūt par to, ko vēlējās. Starp vīriešiem un sievietēm valdīja līdztiesība. Ja sieviete vēlējās nēsāt džihābu, viņa to varēja darīt, bet ja viņa to negribēja, viņai tas netika spiests. Šajā nozīmē Irānā pastāvēja personas brīvība. 1978. Gada vasarā mēs atgriezāmies savā vasarnīcā. Vasara bija brīnišķīga, bet mūsu durvu priekšā stāvēja tanks. Sākumā mēs domājam, ka tiek filmēta kāda filma, bet tā izrādījās realitāte, nevis filma. Jau kādu laiku valstī notika ievērojami protesti pret šaha režīmu. Mohamads Reza ieviesa kara stāvokli. 1978. Gada rudenī streiki paralizēja valsti un it īpaši naftas industriju. Vairāku nedēļu garumā bailes auga. Skolas tika slēgtas. Uz sienām parādījās plakāti. Nāvi šaham, lai dzīvo Homeini. Neviens nezināja, kas notiks tālāk. Iela piepildījās ar demonstrantiem, kuri dusmās kliedza, pieprasot brīvību un demokrātiju. Es to vēroju pa savu logu. Es biju pārāk jauna, lai dotos ārā. Man bija 13 gadi, un pēc tā visa, pēc pāris mēnešiem šahs atstāja valsti. Patiesībā 1979. Gada 16. Janvārī tauta piespieda šahu atteikties no varas un doties trimdā. Savukārt, 1979. Gada 1. Februārī no trimdas atgriezās Ajatola Homeini. Ar triumfu sagaidīts Teherānā, tas nodibināja Nacionālu Islāma Republiku, antikapitalistisku, anticionistisku un antiimperialistisku, kurā likumdošana balstās uz šariata likumiem.
Jums jāsaprot, ka tajā laikā islāmisma ideja, islāms nevis kā islāma reliģija, bet islāms kā politiska kustība bija jaunums. 1978. gadā Homeinē burtiski radīja jaunu islāma paveidu, kas bija vairāk politiska nekā reliģiska iekārta. Tajā laikā Irānas tautas vairākumam, it īpaši tiem, kas dzīvoja laukos, kuri ar grūtībām mācīja lasīt un rakstīt, viņiem reliģija bija dzīvesveids. Un Ajatola Homeinī spēja sazināties ar analfabētiem komunicēt, izmantojot reliģijas terminus tādā veidā, ka gan galēji kreisie, gan galēji labējie spēki to redzot atzina. Labi, mēs atbalstīsim Homeinī. Mēs visi apvienosimies, un pēc tam, kad būsim nogāzuši šahu, mēģināsim atrast kopīgu veidu, lai strādātu brīvības un demokrātijas labā. Un tādēļ viņi izgāja ielās Homeinī atbalstam, pieprasot iedibināt Islāmisku republiku. Homeinī apsolīja tautai, ka Islāmiska republika būs demokrātiska sabiedrība. Cilvēki tam ticēja, jo viņš apgalvoja, ka ir Dieva cilvēks. Tādēļ viss teica, labi, nav iespējams, ka viņš melot, jo tas ir dievbijīgs vīrs. Gada 11. Februārī Homeinī kļuva par Irānas augstāko garīgo personu. Visi cilvēki ticēja labākajai nākotnei un demokrātijai. Tomēr 1979. mācību gada laikā man bija iespējas, ka valsts aizvien vairāk iegrimst tumsībā. Zīmes parādījās itin visur. Zīmes ir vienmēr, bet mēs tās ignorējam. Grāmatas tika aizliegtas. Jebkura grāmata angļu vai citā valodā bija pretlikumīga. Dejot bija aizliegts. Mans tēvs bija spiests slēgt deju studiju un doties strādāt uz rūpnīcu. Manai mātei bija jāslēdz savu frizētavu, un viņai vairs nebija darba. Un jūs varēja apcietināt, ja jums galvā nebija lakata. Ja jums smugurā nebija plata apģērba tumšās krāsās, puiši un meitenes vairs nevarēja iet ārā kopā, viņi tiktu apcietināti. Un lēnām mēs zaudējām ne tikai tās brīvības, kuras bija iegūtas līdz ar revolūciju, bet arī iepriekš jau pastāvošās personīgās brīvības. Skola, kas bija mans pasaules labākais nostūrs, kļuva par elli. Jaunietis, nepieredzējušas fanātiķis, pasniedz stundas, aizvietojot lielāko daļu mūsu skolotāju. Šis skolotājs lielāko laika daļu propagandēja jauno islāmisko valdību, apgalvojot, ka islāms bija cīņa pret rietumu ietekmi un korupciju. Jo dienas, jo vairāk es izjūtu dusmas un vilšanos augam manī. Astoņdesmitā gada beigās, paskatoties apkārt, nekā nebija palicis. Gada 15. janvārī Marinu aizvedu uz Evinas cietumu. Nebeidzamajos gaiteņos vadīja sviedruma vēmekļa smaka. Es uztvēru murgaiņas skaņas un balses kliedzienus un citienu skaņas. Viņa man aizsēja acis, kā tas tiek darīts visiem. Un lūdzu, pievērsiet uzmanību tam, ka es izmantoju tagadnes laiku. Evinas cietums darbojas joprojām šajā brīdī, kad notiek mūsu saruna. Tajā pašreiz ir 6000 ieslodzīto,
Tā nav vēsture, tā ir realitāte arī šodien. Viņi mani aizveda izmeklētāju priekšā. Es biju pārliecināta, ka viņiem nav neviena iemesla man spīdzināt. Man nebija nekā viņiem noderīga, es nepiederēju nevienam politiskajam grupējumam. Viņš man jautāja, vai tu esi rīkojusies pret valdību, vai tu uzrakstīji rakstus pret valdību. Man bija 16 gadi. Mana vecmamma, viņa bija laba sieva, kura man vienmēr ņēma līdz uz baznīcu. Viņa man bija iemācījusi, ja nevēlies iekulties problēmās, saki patiesību. Tad es pateicu patiesību. Jā, es uzrakstīju rakstus pret valdību. Es to patiešām biju izdarījusi. Tad viņš man jautāja, vai tu esi piedalījusies protesta mītiņos? Es teicu, jā, es piedalījos mītiņos. Tas nebija noslēpums. Es piedalījos manifestācijās savā kvartālā. Un visus mītiņus, kuros es piedalījos, un es biju ļoti daudzos no tiem, izklīdināja revolucionāra policija. Uz cilvēkiem tika šauts, vienmēr bija asaru gāze, daudz tika sisti. Mēs turpinājām protestēt, bet problēma bija tajā, ka pasaule mūs nedzirdēja. Jo tajā laikā nebija nedz interneta, nedz YouTube, nedz mobīlo telefonu. Tā nu pasaule neko neredzēja, un nevienu ārzemju žurnālistu nelaida Irānā. Irāna bija kļuvusi par lielu cietumu. Turklāt kopš 1980. Gada septembra Irāna karo pret Irāku. Visi darbspējīgie vīrieši tiek mudināti cīnīties par savu valsti. Galu galā pēc valdības viedokļa kļūt par mocekli ir drošākais un ātrākais veids, kā nokļūt paradīzē. Mēs piedalāmies karā, kurā labais cīnās ar ļauno. Tajā laikā spīdzināšana bija ierasta praksa Evinas cietumā. 99% ieslodzīto bija spīdzināti, un daudzi no viņiem nežēlīgā veidā. Viņi jūs spīdzināja, līdz uzskatīja, ka nu jūs esat salausti. Un ja jūs izrādījāt pārāk daudz pretestības, jums tika izpildīts nāves sots. Tieši tas notika ar Marinu. Pēc spīdzināšanas viņai piesprieda nāves sodu 16 gadu vecumā. Bet sprieduma izpildīšanas naktī, kad postenī viņa ir sasieta ar četriem citiem jauniešiem, pēkšņi ierodas viņas cietuma uzraugs vārdā Ali, viņu atsaitējot. Viņš bija ieguvis amnestiju no Ajatola Homeini, nāves soda vietā mūža ieslodzījums. Kas ar mani notiks? Kāpēc tik atcelta nāves soda izpilde? Es neko nezināju. Viss, ko es varēju darīt, bija lūgt. Lūgt Dievu man izglābt. Es tiku ievietota kamerā, kurā bija kāds 100 citu meiteņu, no kurām lielākai daļai vēl nebija 20 gadu. Šaha valdīšanas laikā katrā kamerā bija ap 5 vai 6 ieslodzītie, kamēr tagad šeit kopā ar mani bija 50, 60 vai 70 katrā mazajā kamerā. Tur bija 300 cilvēku uz vienu tualeti. Atrodoties cietumā, mūsu dzīve noritēja gaidot tualetes rindā. Un šajā laikā pa skaļruni tika saukti uzvārdi. Katru reizi 5 vai 10 uzvārdi. Daudz izsauktie cilvēki tika mocīti, vai arī mēs viņus nekad vairs neredzējām, jo tiem bija izpildīts nāves sots. Istaba bija jātīra 7:00 no rīta. Thank you.
Es baidījos palikt visu mūžu Evinā. Es visu laiku domāju par Andrē, ko vienu dienu biju satikusi baznīcā. Domājot par manu iespējamo nāvi, es zināju, ka es viņu mīlēju. Viņš bija mana vienīgā cerība. Es turējos viņa dēļ. Tūkstoš 982. gada 1. maijā piecas meitenes no manas kameras tika izsauktas uz nāves sodu izpildi. Es varēju kliegt, sist galvu pret sienu. Nekas viņas nevarēja glābt. Neviens kamerā tajā dienā nerunāja. Mēs palikām klusumā, it kā tas varētu glabāt dzīvību, radīt brīnumu. Mēs lūdzām. Mani izsauca apmēram 6 mēnešus pēc manas apcietināšanas. Viņi mani aizved uz ēku, kurā bija pratināšana. Mans pratinātājs bija klāt, viņa vārds bija Ali. Viņš izteicās ļoti skaidri. Viņš teica, paklausies, tu biji notiesāt uz nāvi. Es aizstāju tavu sodu ar mūžu ieslodzījumu. Tu pavadīsi savu dzīvi šeit. Tāpēc es vēlos, lai tu mani apreci un kļūsti par manu sievu. Un ja tu to nedarīsi, es gatavojos arestēt tavu māti, tavu tēvu un tavu draugu. Vai tas ir skaidrs? Tas bija skaidrs. Es biju pakļāvus briesmām savus vecākus un Andrē. Man bija jādara viss, kas bija manos spēkos, lai viņus aizsargātu. Man nebija veida, kā aizbēgt. Es teicu, labi, es piekrītu precēties. Viss, ko tu man liksi darīt, es darīšu, bet neapcietini manu ģimeni. Tā, es kļuvu viņu sieva. Un es lūdzu viņu man izolēt vienatnē, jo es nespēju sastapties ar manu cietuma draugu skatieniem. Ko es teiktu maniem draugiem? Pagājušu nakti es gulēju ar manu cietumu uzraugu. Es nedomāju. Tas ir tik liels kauns, ko nav iespējams panest. Kad tiec izvarota, ar ko vari lepoties? Nav ar ko. Šajā laulībā man bija jāpāriet islāmā. Manā galvā skanēja vārds nodevēja. Viņi, mani vecāki, Andrē, priesteri, mani draugi, viņi mani ienīst. Un tu, kungs, tu arī mani ienīsti. Nē, es tā nedomāju. Kas es biju, lai zinātu? Ko domāt? Nāve negribēja mani. Jēzus tika spīdzināts un mira briesmīgās sāpēs. Man nav nepieciešams attaisnoties viņa priekšā. Viņš zināja. Šis cilvēks man izved ārpusē uz īsu laiku, lai apmeklētu viņa ģimeni, un es devos tur pārliecināta, ka viņa māte bija ļauns cilvēks. Un es redzēju šo mazo sievieti, satveram mani aiz rokas un apsēdinam mani virtuvē, un pēc kāda brīža viņa izņēma visu, kas bija ledusskapī, un nolika uz galda. Viņa teica, ēdiet, jūs izskatāties izsalkusi. Viņa izturējās pret mani cilvēciski, un pirmo reizi daudz mēnešu laikā, pateicoties šai sievietei, es sajūtu, ka bija cilvēks, un kas bija šī sieviete, mocītāja māte. Viņa pastāstīja, ka Ali, mans vīrs, un mans mocītājs bija politiskais ieslodzītājs Evinas cietumā 3 gadus, šaha valdīšanas laikā, ka šo 3 gadu laikā viņš tika vardarbīgi spīdzināts. Man tas mainīja visu.
Man bija daudz laika pārdomāt šo visu, kamēr es biju viena izolēta, un es sapratu, ka priekš Alī situācija mainījās vienas nakts laikā. Izcēlās revolūcija, viņš tika atbrīvots. Un tajā laikā kāds iedeva viņam rokā dzelzstienu, viņam teica, atriebi sevi. Un viņš tam teica, jā. Ja kāds ir mocītājs šodien, tas nenozīmē, ka viņš nebija cietušais vakar vai ka nebūs cietušais rīt. Tātad, sežot vieninieku kamerā Aivinas cietumā, es sapratu, ka arī man vienu dienu situācija varētu mainīties. Evinā viņa man spīdzināja, izvaroja. Viņa piespieda mani pievērsties islāmam. Viņa mainīja manu vārdu. Ja paskatās, man nebija nekā atlicis, gluži nekā. Bet tomēr, par spīti visam pastāv izvēle. Es varētu teikt jā šim stimulam atriepties, izgāžot tos citiem cilvēkiem. Vai es varētu teikt nē? Un es nolēmu teikt nē, lai vai kas. Un es sapratu, ka pastāv atšķirība starp taisnību un atriebību. Atriebība nekavējas, tā ir ātra un tā iznīcina. Taisnīgums prasa laiku, tas ilgst visu mūžu un prasa daudz pacietības. Šis cilvēks, kuru man bija jāprec, tika valdības opozīcijas noslepkavots, un viņa ģimene cīnījās par manu atbrīvošanu. Teherāns prokurors vēlējās man izprecēt kādam citam sargam, bet viņa pret to iebilda. Viņa teica, nē, viņa nāks mājās. Viņa izmantoja savu ietekmi un ļāva man izkļūt no cietuma 2 gadus, 2 mēnešus un 12 dienas pēc manas apcietināšanas. March 26. es atstāju Evinu. Kad ieslodzītais tika atbrīvots, viņa ģimenei bija jāgaida parkā 2 kilometru attālumā no cietuma. Es nezināju, ko es teikšu saviem vecākiem. Es prātoju, kā es varētu atrast vārdus un visu izstāstīt. Es sēdēju pie galda kopā ar saviem vecākiem, ģimeni, dažiem draugiem un savu draugu Andrē. Bija pagājuši 2 gadi, 2 mēneši un 12 dienas, kopš es biju projām, un maltītes laikā viņi runāja par lietu un skaidru laiku. Vienā brīdī es paskatījos uz viņiem un nodomāju, tā ir laba ideja, lai runātu par laika apstākļiem. Tas ir daudz vieglāk, nekā runāt par spīdzināšanu, izvarošanu vai sava labākā drauga dāvi. Ja mēs rīkosimies tā, it kā nekas nebūtu noticis, varbūt tas izzudīs. Mana ģimene un es, un manuprāt, visi Irākas iedzīvotāji ir spēlējuši un daudz joprojām spēlē aizmiršanas spēli. Ja mēs neatzīstam, ka kaut kas nav kārtībā, tad nav jāuzņems atbildība. Neviens negrib uzņemties atbildību. Tā nu šī situācija joprojām turpinās laikā, kad mēs runājam. Tiklīdz es iznācu no cietuma, es atgriezos manā baznīcā, un es devos uz grēksūdzi. Es apprecējos ar savu draugu. Tas man noteikti nosodīja islāma acīs, jo, kad jūs pievēršaties islāmam, tad vairāk nav atpakaļceļa. Es ļoti labi zināju, ka šī laulība varētu parakstīt manu nāves spriedumu, bet vienīgais, kam tagad bija nozīme, bija dzīvot saskaņā ar sevi. Es aprecējos ar vīrieti, kuru mīlēju. Pat ja es riskēju atkal nonākt cietumā un pakļaut savu dzīvi briesmām.
Mēs aizbēgām no Irānas 1990. gadā. Mēs vispirms nonācām Spānijā, vēlāk Ungārijā, līdz beidzot Kanādā. Un gandrīz 20 gadus es centos. Es mēģināju darīt visu, lai būtu normāla. Es izveidoju savu identitāti, normālas Kanādas sievietes identitāti, kas bija lieli meli. Bet tas ir pārsteidzoši, kā pagātne mūs vienmēr panāk. Mēs atradām uz Kanādu manus vecākus. Mana māte saslima, viņai bija vēzis. Es sēdēju pie viņas slimības gultas, un es gribēju viņai jautāt, kāpēc viņa nekad man nebija jautājusi par cietumu, un viņa man to nekad nebija jautājuši. Taču es to nespēju, jo viņai bija ciešanas, un es negribēju tās pavairot. Un kad viņa nomira pēc bērēm, es satiku manu tēvu, viņš paskatījās uz mani un teica, Marina, tava māte tev piedeva pirms viņa nomira. Es zināju, ka viņš ar to domāja, ka mana māte piedeva man par to, ka es biju ieslodzījumā un biju izraisījusi tik daudz ciešanu savai ģimenei. Un es sapratu, ka tiešām kaut kas nav kārtībā. Bija jāpārtrauc melot sev pašai un saviem apkārtējiem, ka ir jāsāk dzīvot patiesībā par to, kas es esmu, kaut gan man tas nemaz nepatīk. Tāpēc es sāku rakstīt un nolēmu uzņemties pienākumu liecināt. Un vienīgais veids, kā piešķirt jēgu tam, ka es esmu dzīva, ir būt patiesai tajā, kas man jādara, nodot tālāk atmiņas. Šodien Marinai Nematai un viņas vīram Andrē ir divi bērni, un viņi ar vienu vēl dzīvo Toronto. Līdz pat šodienai Marina dodas pasaulē liecināt par patiesību un piedošanas spēku. Ja es nebūtu piedevusi, es nespētu liecināt. Dusmas un laids ir ļoti negatīvas emocijas, kas ieslog cilvēkus. Kāds, kurš ir dusmīgs un aida pilns, nevar liecināt. Es esmu piedevusi visiem, kuri man ir sāpinājuši. Piedevusi sev, lai kādā veidā tas būtu. Bet es nedrīkst piedot to, ko viņi izdarījuši citiem. Tas ir ārpus manām spējām. Divi cilvēki, kas mani spīdzināja un ievainoja, ir miruši. Bet, ja, piemēram, Alī vēl būtu dzīvs, es pieprasītu, lai viņš saņem tiesu. Ne par to, ko viņš nodarīja man, bet es pieprasītu, lai viņš tiek tiesāts, jo katrai personai, kas cietusi viņa dēļ, ir tiesības dot liecības pēc saviem ieskatiem, saskaņā ar to, ko viņi ir izvēlējusies. Piedošana ir kā ceļojums, kas var ilgt ilgu laiku, dažreiz visu mūžu. Kopš 2010. gada decembra vairākas arābu valstis piedzīvo iekšējas izmaiņas ar daudzām ielu revolūcijām. Protestētāji grib demokrātiju, pieprasa bagātību sadali, kas viņiem nodrošinātu labākus dzīves apstākļus, darba vietas un cieņu. Daudzi diktatori bija spiesti atkāpties no varas. Mēs to saucam par arābu pavasari. Tas, ko viņi šobrīd sauc par arābu pavasari, nav arābu pavasaris. Tā ir kustība, kas sākās ar revolūciju Irānā.
Ja jūs liktu blakus to, kas notika Ēģiptē un to, kas notika Irānā, Šahu un Hosnī Mubaraku, situācija ir ļoti līdzīga. Pirms 30 gadiem sākās kustība Irānā, un tagad tā izplatās. Rietumvalstu valdību atbalstītās diktatūras krīt, un tas ir neizbēgami. Diktatūras krīt, jo to pamats ir satrunējis un sabrūk. Bet vai ir tā, ka visas revolūcijas panāk demokrātiju? Nē. Un būtu tik naivi ticēt, ka bez izpratnes par islāmu un islāmismu, par atšķirību starp tiem un problēmām, ko tie rada, mēs varētu palīdzēt tuvajiem austrumiem iegūt demokrātiju. Šī jaunā ideja par islāma fundamentālismu politikā, islāma veidā, es to saucu par islāmismu, ir sākusi savu jaunu esamības fāzi ar Ajatolu Homeini. Un es domāju, ka tas, kas tika pierādīts Irānā, bet ne tikai Irānā, arī Sauda Arābijā, Afganistānā, Pakistānā un daudzās citās valstīs, ir tas, ja sajauc reliģiju un politiku kopā, un ja nolemj izmantot reliģiju kā likumu, kā apspiešanas līdzekli, kad vienai grupai ir vara pār citu grupu, tad tas nedarbojas. Tāpēc, ka tas būs apspiedējs un apspiestais. Irānā Homeini idejas bija lieliskas. Tas runāja par brīvību un demokrātiju visiem, un patiesībā viņš pierādīja, ka tas nedarbojas. Kāpēc? Jo tas sadalīja pasauli starp mums un viņiem. Jūs nevarat sadalīt pasauli divās grupās un radīt demokrātiju. Tas nedarbojas. Manuprāt, Irāna ir guvusi mācību, un es ceru, ka pasaule pievērsīs uzmanību šai mācībai, un ka Irānas iedzīvotāji, beidzot, izdarīs secinājumus no šīs mācības radīt sistēmu, kas nav balstīta uz reliģiju, bet respektē visas ticības, visus cilvēkus, visas etniskās grupas. Or ethnic groups. Šajā mēnesī mēs varam lūgties par Tuvo Austrumu valstu nākotni. It īpaši par visiem kristiešiem, kas dzīvo šajās zemēs. Lai viņiem pietiek drosmes un spēka dot savu dzīvību par taisnību un patiesību. Šī mēneša vārds ir atrodams Jāņa evaņģēlijā, 12. Nodaļas 24. Pantā. Jēzus teica, patiesi, patiesi es jums saku, ja kvieša grauds neiekrīt zemē un nenomirst, tas paliek viens. Bet ja nomirst, tad atnes daudz augļu.